Mums bija jācīnās ar nebijušu pārspēku – Ungārijas kreisie un starptautiskie kreisie visapkārt. Briseles birokrāti, Sorosa impērija ar visu savu naudu un organizācijām, starptautiskie pamatstraumes mediji un tuvāk beigām pat Ukrainas prezidents. Mums nekad nav bijis tik daudz oponentu vienlaikus. Šādi pirms nedēļas savu atbalstītāju mītiņā pēc uzvaras kārtējās parlamenta vēlēšanās triumfēja Ungārijas premjerministrs un partijas Fidesz vadītājs Viktors Orbāns. Pašpasludinātais neliberālās demokrātijas būvētājs Orbāns jau ilgstoši bija saņēmis Eiropas Savienības kritiku par mediju un tiesuvaras pakļaušanu, vēršanos pret minoritātēm un politisko konkurentu ierobežošanu. Tāpat Orbāna valdīšanas 12 gados Ungārija, būdama arī NATO dalība valsts, visādi stiprināja ekonomiskās saites ar Krieviju. Kādreizējais Fidesz jaunatnes organizācijas vadītājs, ārlietu ministrs Pēters Sijārto, pagājušā gada nogalē savos soctīklos ar lepnumu demonstrēja no Krievijas amata brāļa Sergeja Lavrova saņemto draudzības ordeni. Arī Orbāns vēl februāra sākumā Maskavā tikās ar Vladimiru Putinu. Ja iepriekš Orbānu atbalstošie labējie politiķi šo koķetēriju ar Kremli skatījās ar izpratni, pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā tas sāka mainīties. Ungārijas atteikšanās atļaut transportēt caur valsti bruņojumu Ukrainai un iebildumi pret sankciju uzlikšanu Krievijas gāzei un naftai, visticamāk nebija tikai pirmsvēlēšanu pauza. Paklau, Viktor, vai tu zini, kas notiek Mariupolē? Un tu vilcinies izlemt, ieviest sankcijas vai nē, laist caur ieročus vai nē? Tirgoties ar Krieviju vai nē? Šis nav laiks vilcināties. Ir pienācis laiks izlemt. Šonadēļ preses konferencē Orbāns paziņoja, ka no šīs nostājas neplāno atkāpties, tāpat kā no abu valstu sadarbības Pakšas atomelektrostacijas projektā. Krievi nekad mūs nav piekrāpuši, un mēs nereiz neesam piekrāpuši Krievus, pauda Orbāns. Arī Krievijas vēstnieks Ungārijā šonadēļ pauda pārliecību, ka abu valstu attiecības pēc Fidesz uzvaras paliks tikpat draudzīgas. Draudzēties ar Ungāriju līdz šim gribēja arī vairāki Latvijas politiķi. Vieni atbalstu demonstrēja piespraužot Ungārijas karodziņus pie saviem sociālo tīklu profīliem, citi izgaismoja Ungārijas karoga krāsā tiltus. Savukārt Saeimā jau vairākus sasaukumus darbojas deputātu grupa sadarbības veicināšanai ar Ungārijas parlamentu. Līdzīgas sadarbības grupas ir ar vairākām pasaules valstīm. Divas grupas gan pašlikvidējās martā. Ar Krīvijas un Baltkrievijas parlamentiem Saeima sadarboties vairs negrib. Ungārijas grupas vadītājs Igors Pimenovs no Saskaņas gan neuzskata, ka te būtu vajadzīga tikpat radikāla rīcība un aicina deputātus grupu nepamest. Pēc divām nedēļām vai diviem mēnešiem Ungārijai iespējams politika mainīsies un nevis atgriezīsies tādos situācijās, kā tas bijusi pavisam nesen. Ļoti svarīgi pat labam neteikt tādus vārdus, vai neizdarīt tādas rīcības, kas varētu mūsu attiecības pasliktināt līdz tādam līmenim, kad pēc tam būs vienkārši grūti runāt. Nekād nevajag steigties. Pēc tam paies divi mēneši, Orbāns atkal kļūs par vislabāko Latvijas draugu, un tagad šie kungi atkal dosies uz šo grupu atpakaļ. Nu, tas nebūtu vienkārši nopietni. Grupas vadītāja vietnieks Jānis Ieselnieks no Nacionālās apvienības savulaik popularizēja ideju atbalstīt Ungāriju ar karodziņiem pie Twittera profiliem. Taču pēdējās nedēļās Ieselnieks publiski kritizē Orbānu, par ko ir saņēmis neizpratnes pilnu vēstuli no Ungārijas vēstniecības. Nu, deputāts ir pārdomās par to, vai darbu grupā vispār turpināt. Te nevar būt runas par to, no kura ir izdevīgā gāze pirkt vai tamlīdzīgi argumenti šeit ir. Runa par cilvēcību un nevar būvēt attiecības ar ļaunumu. Un Krievija ir absolūts ļaunums šobrīd pasaulē. Un līdz ar to tā Ungārijas politika, pat ja saimnieciski tā ir varbūt ar kaut kādiem argumentiem, cilvēciski nav pieņemama. Līdz galam Ieselnieks un viņa frakcijas kolēģis Jānis Dombrova par izstāšanos no grupas vēl nav izlēmuši. Jo Ungārijas lidmašīnas rotācijas kārtībā piedalās NATO-Baltijas gaisa telpas patrulēšanas misijā. Skeptiski par savu turpmāko sadarbību ar Ungārijas parlamentu ir arī vairāku citu partiju pārstāvi. Ja jūs jautājat, vai es stāšos ārā no šīs sadarbības grupas, kā es teicu, es tādu iespēju neizslēdzu. Ļoti iespējams, ka tas tā notiks. Kādu laiku atpakaļ Fidesz bija daļa no Eiropas Tautas partijas, tā teikt, sistēmas. Un tad bija tāda cerība, ka varbūt izdosies
kaut kā ar viņiem kopā strādāt, panākt kaut kādu pagriezienu tajā visā. Nu, diemžēl nav izdevies panākt šādu pagriezienu. Fidešam bija jāatstāja Eiropas Tautas Savienības partija grupa. Nu, jāsaka, es esmu vēl aizķēries tajā Ungārijas grupā. Nu, tagad, tā grupa arī nav neko aktīva, viņi neko īpaši neko nedara. Nu, tagad tiešām labs jautājums, patiesībā arī jāapsver iespēju izstāties no šīs grupas, jo jēgas neredz šajā visā. Labajos laikos ar Ungāriju vienmēr vajadzēja sadarboties, bet šobrīd mēs redzam, ka nu, arī parlamentārā līmenī tas nebūtu iespējams. Tur ir jārunā ar grupas vadītāju, vai vispārībā ir nepieciešams šāda grupa. Grupas vadītāja Pimenovo bijušais partijas biedrs, tagad bezpartijskais Viačeslavs Dombrovskis, sākumā vispār nespēja atminēties, ka bijis Ungārijas grupas dibinātājs, un reiz nav piedalījies tās sanāksmēs. 13. Saimā darba sākuma, tā laika kolēģis, jūs pieminētais Igors Pimenovs, man nepalūdza atbalstīt viņa ievēlēšanu kā šīs grupas vadītājs. Man jēdzas, es pat aizmirsu, ka esmu šīs grupas dalībnieks. Tā kā jūs mani esat atgudinājuši, un ņemot vērā nesenus notikumus, ir laiks man uzrakstīt iesniegumu par izstašanos no šīs grupas. Tāpat, ka es savu laiku uzrakstīju iesniegumu par izstašanos no sadarbības grupām ar Krieviju un Baltkrieviju. Vēlāk Dombrovskis de facto arī atsūta Saeimas prezidijuma nosūtītā iesnieguma bildi. No 17 grupas deputātiem saskaņu sākotnēji pārstāvēja 10. Starp viņiem ir arī Nikolais Kabanovs, kurš šobrīd par grupas atstāšanu nedomā. Bet es vēlos atgadināt, ka 56. Gada Ungari bija tie, kas pirmie austrumu bloka pacēla sacelšanu pret stalinizmu un pret padomju savienību. Un ar vairākiem tūkstošiem dzīvībām viņi izpelnījuši sev uzticību un cieņu. Paldies. Grupā ir arī bijusi saskaņas, bet pēc tam arī partiju likums un kārtība un Latvija pirmajā vietā biedre, tagad bezpartejiskā Ļubova Švecova. Viņa uzskata, ka Orbāns neesot vērsies pret Ukrainu vai tās prezidentu, bet gan galvenokārt pret Ungāru izcelsmes miljardieri Džordžu Sorosu. Tāpēc izstāties no grupas Švecova neplāno, jo Ungārijas varas ideoloģijai viņa ir šķiet simpātiska. Es domāju, ka Ungurija kā valsts, kas arī ļoti konservatīvas vērtības pieturas pamatā valdības savā polēmika, savas diskusijas un savas programmas nodrošinājums. Tā es domāju, ka arī jārespektē tieši šo virzienu vērtējot Ungārijas valdības darbu. Un es domāju, ka konservatīvas vērtības ir tā vērtas, lai par viņiem diskutēt, lai viņus atbalstīt un lai veidot dialogu ar Ungāriju. Švecova arī norādīja, ka Orbāns būtu jāvērtē pēc tā, ka viņš nekavējoties aicina Krieviju un Ukrainu uz dialogu un piedāvā Ungāriju kā platformu sarunām. Tagad jāpiebilst, ka Ukrainas ārlietu ministrija šo Orbāna aicinājumu nosauca par cinisku, norādot, ka palīdzēt izbeigt karu var šādi. Izbeigt graut Eiropas Savienības vienotību, atbalstīt pret Krieviju vērstās sankcijas, sniegt militāru palīdzību Ukrainai un neradīt papildu avotus Krievijas militāro izdevumu finansēšanai.